Tomas kopā ar saviem arhitektūras studiju biedriem ir ieradies vienā no Latvijas skaistākajām pilsētām Kuldīgā. Es esmu ļoti bieži Kuldīgas viesis. Vismaz reizi gadā vasarā sanāk man atbraukt šajien šo burvīgo pilsētu man izbaudīt. Kuldīgas burvību neatkārtojamību šogad beidzot oficiāli atzīt arī starptautiski. Vecpilsēta iekļaut UNESCO pasaules mantojuma sarakstā, nostājoties blakus tādām pilsētām kā Vīna, Roma un citām. Ceļš līdz iekļūšanai šajā sarakstā ir bijis ļoti garš, stāsta kādreizējais Kuldīgas mērs, arhitekts Edgars Zalāns. Viss sācies 90. gadu beigās, kad kopā ar Vācu sadraudzības pilsētu Geitzhakti tika veidots urbānais redzējums par Kuldīgu. Tur bija es un pilsētas arhitekts Alts Urniņš, un bija Ani Torniņa arī, kas strādāja tajā projektā, bija tā Amerikas pīskopa voluntiera Monika Francois, kur bija tajā procesā, un viņa bija tas cilvēks, kas tur teica, nu, bet kāpēc jūs tādām vērtībām, kuras tagad vērtētas, nevarētu pretendēt uz UNESCO? 2001. gadā sākās arī pirmie semināri izpētes, lai varētu sagatavot pieteikumu. Tādējādi no idejas līdz iekļaušanai sarakstā pagāja 25 gadi. Zinājām, ka tas būs ilgi, ka Kuldīga maza pilsēta, kam viņi tur interesē pasaulē. Nu kā jau, mēs jau latvieši, ja. Un tā augstu par sevi nedomājām. Bet tad 2., 3. un 4. gadā, tagad 2–3 gadu laikā nostabilizējās tas, ka mēs uz to ejam tā diezgan apzināti. Šogad laikā tapuši pētījumi, vērtējumi, UNESCO ekspertīzes. Visus šos gadus arī šim mērķim bija pakārtots pašvaldības prasības ēku un zemju īpašniekiem. Tās ir tādas kopējas vadlīnijas, kā atjaunot vēsturisko vidi, kā kopai. Nu, nevis skatoties punktu veidu no vienas vietas uz nākamo, bet jau kopumā izdomājot. Un tas arī veicina iedzīvotāju vēlmi un uzņēmēju to darīt, jo ir skaidri tie noteikumi, kā tas būtu darāms. Tāpēc jūs Kuldīgā neredzēsiet. Labi, tas tā varbūt ļoti klišeiski, jā, bet saka, nu tur plasmas loga nav Kuldīgā. Nu jā, nav. Tas ir tāds simbols visiem tiem nevēlamajiem elementiem, kuriem nevajadzētu atrasties šajā urbānajā vēsturiskajā vidē. Tur jau nav tikai plasmas logs, visāds cits lietas, kuras nedrīkst, jā, un saules paneļus jau arī nedrīkst. Prasības pienāca gan pašvaldības īpašumā esošajām ēkām, gan tām, kas pieder privātpersonām un uzņēmumiem. Ja mums ir nepieciešama pašvaldībā kāda jauna funkcija veikt, vai nepieciešams, nezinu, kāds jauns pakalpojums ieviest, vai vienalga jau esošās funkcijas, mēs nebūvējam jaunu. Mēs nebūvējam jaunas ēkas, mēs ļoti reti, kad būvējam pilnīgi no nulles. Principā pirmais, ko mēs darām, mēs pārskatām savus īpašumus. Rezultātā vecās ēkas no iekšpuses tiek pielāgotas mūsdienu prasībām, vienlaikus saglabājot savu vēsturisko šarmu. Piemēram, moderns pilsētas baseins atrodas vecpilsētā un nekādi neizkrīt no kopējās arhitektūras. Es uzskatu, ka tieši šo vairāk kā 20 gadu garumā tas posms, kā mēs esam nokļuvuši līdz šim statusam, tā lielākā vērtība ir šī tā mūsu kopības sajūta, ka tas ir mūsu kopīgs panākums. Kā atzīst kuldīdznieki, lai gan ceļš līdz iekļaušanai UNESCO pasaules mantojuma sarakstā nav bijis viegls un sākumā daļa iedzīvotāji skeptiski uz to skatījušies, tas bija tā vērts un pilsētniekiem pašiem ļauj apzināties vērtības sev apkārt un ceļ pašapziņu. Ulds Birzinš, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.